Mans nākamais video vakar Siguldas novada Allažos nofilmēts tik tiešām ļoti iespaidīgs un izteiksmīgs virpuļu staps, jeb tā saucamā velna slota. Vasarā un arī pavasarī ļoti bieži sausā un saulainā laikā veidojas šādi te virpuļu stabi, bet jāteic, ka šis tik tiešām ir ļoti izteiksmīgs. Turklāt uz tumšajiem negaisa mākoņiem tas izskatās nu, gluži kā tāds tornado. Teic, ka Latvijā šādi te virpuļstabi ik pa laikam veidojas, tie parasti nu, tādus plašus postījumus nerada, jo atsitoties pret krūmiem vai pret kādiem kokiem, tie tā kā zaudē savu spēku un izzūd. Bet es pati atceros, ka pagājuši vasar šāds te virpuļstabs vietām pagalmā izgrūstīja arī konteinerus. Tā kā var teikt tā, ka pavisam nekā tā nav, bet, nu jā, ir iespēja šādi te palūkoties. Un varbūt tad to kleitu nepielēko, bet tad filmē kaut ko no tādus. Jā, nu tas tad būtu nevainīgāk, jā. Kā slota tīris lauka. Tieši tā, par laikapstākļiem. Šorīt pārsvarā skaidras debesis nokrišņu nav, un par to, kādi laikapstākļi ir gaidāmi dienā, tad arī diena saglabāsies saulaina lielākoties. Dienas otrajā pusē galvenokārt valsts dienvidos mākoņu daudzums palielināsies, un pēcpusdienā dienvidos ir gaidāms arī pērkona negaiss, tāpat iespējama krusa un negaisa laikā vējš kļūs brāzmaids. Bet diena būs vasarīgi karsta. Gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 20-23, valsts vidienē līdz 25 grādiem, bet vēsāks laiks saglabāsies Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 17-19 grādu robežās. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd 13 grādi, diena vasarīgi silta, saulēna un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 22-24 grādiem.